Aizvadītās nedēļas nogalē atklāts Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras Madonas biznesa inkubators, kurā uzņēmumi var saņemt nepieciešamo atbalstu un pakalpojumus uzņēmējdarbības uzsākšanai un attīstībai. Kopumā mums tā ir iespēja ātrāk realizēt savu ideju ar kaut kādu atbalstu, ideju atbalstu un tā tālāk, jo ideja ir viens, bet darbs komandā uzreiz atvieglo šo te procesu. Madonas inkubators savu darbību uzsācis jau rudenī. Šobrīd viens vienīgi paziņota tā atklāšana un dota iespēja atskatīties jau uz pirmajos mēnešos. Inkubators jau darbojas no 1. septembra. Ir notikušas tikšanās ar sadarbības partneriem, ir notikuši jau kopīgie pasākumi ar sadarbības partneriem. Tik rīkoti semināri. Aktīvi pie mums darbojas skolēnu mācību uzņēmumi, jau kā patstāvīgi klienti, varam teikt. Un arī nāk, protams, ka potenciālie dalībnieki uz konsultācijām. Nākotnē inkubatora paspārnē plānots izveidot mentoru klubu, kurā savos veiksmes stāstos ar jaunajiem dalītos jau pieredzējušie uzņēmēji. Savukārt šobrīd jau veiksmīgi savu darbību uzsācis jauno uzņēmēju klubs. Tie tiešām gan gados jauni, savā ziņā arī cilvēki, gan arī jāskat tā kā komersanti ir jauni. Un viņi ir atraduši viens otrā domu biedrus. Ir atbalsts, palīdzība, savā ziņā kā jaunie mentori arī darbojas viens otram. Ir sadabūti kontakti, ir uzņēmēju grupa WhatsApp uztaisīta, ir uzņēmēju klubiņš jaunajiem, kas ir tā kā es iesācēju. Un tad arī viss notiekās sarunas. Un atrod visu, kas ir vajadzīgs kontaktos. Un kas ir tas pats galvenais, ko gribētu vēl no šī inkubatora? Droši vien tas pats, kas ir vairāk semināri, apmācības. Kā stāsta inkubatora vadītāja, šeit nodrošinātas tiks nevien dažādu jomu apmācības, bet pieejami arī grāmatvedības un mārketinga pakalpojumi, kā arī telpu noma. Doma ir tāda, lai uzņēmējiem dotu tādu kā grūdienu, startu, atbalstu, lai pēc inkubatora jau arī var patstāvīgi darboties un radīt darba vietas. Es domāju, ka viena no galvenajām lietām būs šī te pieredze, šī te apmaiņas starp citiem inkubatoru biedriem, šim te mentoriem, iespējams, kaut kāds finansiālais atbalsts, jo tā mums ir sveša nozare. Jā, mēs zinām produktu, mans partneris zina produktu, kā viņu veidot, man varbūt ir pārdošanas iemaņas, bet kopumā vēl trūkst izpratnes par tirgu, par eksportu un tādām lietām. Armands Kalniņš kopā ar savu biznesa partneri iecerējis realizēt vērienīgu biznesa projektu IT jomā. Savukārt Mārtiņš Lukasevičs meklē iespējas attīstīt jau iesākto turismu un kvadraciklu nomas nišu. Šie ir tikai divi no pretendentiem, kur uzņemšana inkubatorā izvērtēta konsultatīvās uzņemšanas komisijā. Startēja 8 pretendenti. Šobrīd ir jāskatā, ka 5 jau ir uzņemti inkubatorā. Vēl tikai, protams, visi juridiskie dokumenti jānokārto, līgumi jāslēdz. Un savukārt arī tātad uz pirms inkubāciju mums arī ir 5 dalībnieki jau, kas veidos savu modeli, rakstīs biznesa plānus, vēl domās par konkrētu komercdarbības formu, par klientiem un visām atlikušām lietām. Tieši šī kompleksā pieeja tiek vērtēta kā lielākais iegūms, izveidojot 14 LIA biznesa inkubatorus visos Latvijas reģionos. Inkubatori ir bijuši. Svarīgākais iegūms tagad, kas mums būs, ir tas, ka visā Latvijā šie 14 inkubatori būs ar vienādu servisu, ar vienādu pakalpojumu, pasaules tīkls. Tas nozīmē tie uzņēmumi, kas piemēram tie attīsta jaunos produktus, ja viņš gribēs iet tālāk, saņemt tālāku atbalstu, nezinu, riska kapitāla veidā, ieiet ārvalstu tirgos, tad šos visus pakalpojumus, ko līdz šim varēja saņemt tikai Rīgā, varēs saņemt šiem inkubatoriem visos reģionos. Vērtējot Madonas novada ekonomikas ministrijas pārstāvis uzsver, ka veiksmīgas iestrādes uzņēmējdarbības atbalstam šeit vērojamas jau sen. Sākot darbu ekonomikas ministrijā 2000. Gadā, jau tad šeit atradās tāds jau Eiropas finansēta projekts, kas bija saistīts ar uzņēmējdarbības attīstību. Un tā vienkārši man bija pirmā pieredze, kur es redzēju, kā praksē, nevis teorijā, bet praksē strādā uzņēmējdarbības atbalsta mehānismi, ko nozīmē tās lietas, kuras parasti ļoti grūti izmērīt. Konsultācijas, atbalsts, nezinu, izvadāšana pareizajām durvīm, ko parasti ļoti, ļoti grūti tā pateikt, ka tam tiešām ir jēga. Un tieši Madonā bija tas ļoti tādi aktīvi cilvēki, kas šo te sistēmu veidoja. Un zināmā mērā tas arī ietekmē to, kā mēs veidojam šo te modeli arī tagad. Madonas inkubators ar darbības teritoriju Ērgļu, Cesvainas, Madonas, Lubānas un Varakļānu novados šobrīd atrodas Blaumiņa ielā 3, taču jo tuvākajā nākotnē tam plānotas plašas un mūsdienīgas telpas bijušās tipogrāfijas ēkā.